Re, viss ēters ir te! Un cilvēku neuzmanība un neapdomība aizvien ir galvenais mēža ugunsgrēku izcelšanās iemesls. Viena cilvēka neuzmanības dēļ var izdegt desmitiem hektāru lielas meža platības. Un tam seko meža atjaunošana daudzu gadu garumā. Par to plašāk Ilja Kozins. Šogad Latvijā reģistrēti 276 meža ugunsgrēki. Par spīti šā brīža karstuma vilni meža ugunsgrēku ir mazāk nekā pērn. Galvenokārt nokrišņu dēļ ugunsgrēku izcelšanās iemesli paliek nemainīgi. Katru gadu būtiskākie iemesli ir cilvēka neuzmanība, neapdomība, arī atsevišķos gadījumos ļaunprātība. Tie ir šie paši atstātie ugunskuri, nomestie izsmēķi, kaut kādi ogles no grila izbērts. Vai arī kvadracikli, braukājot ar šiem vai citiem mehāniskiem transportlīdzekļiem mežā, uz sakarsušiem kolektoriem krājas kūdras putekļi, veidojas oglītes, kuras nokrītot zemē var izraisīt ugunsgrēku. Gluži kā 2019. Gadā Olainas novadā pie Olainas purva nodega apmēram 60 hektāru liela meža platība. Netālu no Olainas purva mums aiz muguras kādi 400 metru attālumā ir Olainas purvs, un tātad no šī purva malas, kur izcēlās ugunsgrēks, 2019. Gada vasarā, tātad mēs esam šī ugunsgrēki, tā var teikt, epicentrā pašā šobrīd. Edmunds Linde ir Latvijas valsts meža mežkopības plānošanas vadītājs. Meža atjaunošana pēc ugunsgrēka ir sarežģīts un laikietilpīgs process, viņš stāsta. Sākumā tiek novērtēti zaudējumi, tad novāc degušo koksni, pēc tam sagatavo augsni un iestāda jaunos kokus. Šajā gadījumā priedes. Viņa šeit tātad gaida savu kopēju, tātad, lai viņus pirmajos gados, tātad, pat vairākas reizes gadā, kāds atnāktu viņu atbrīvot no šī zāles apauguma, tādā veidā tātad tiek nodrošināt labākie gaismas apstākļi un augšanas apstākļi. Pašlaik šeit ir trīsgadīga ar zāli apaugusi jaunaudze, kura vairāk atgādina pļavu. Paies daudzi gadi, kad šī apkārtne atkal sāks izskatīties pēc meža. Plus mīnus tātad būs 5-10 gadi, kad mēs šeit atgriezīsimies un ieraudzīsim, jā, šeit ir izmainījies, vairs nav zāli, bet ir es redzu, šeit ir jaunaudze, jā. Tas laiks tāds mērmīt. Lai izvairītos no meža ugunsgrēkiem, ir jāveic arī preventīvi pasākumi. Piemēram, jāveido mineralizētas joslas. Tās ir uzartas stīgas bez apauguma, kuras ugunsgrēka laikā kalpo kā dabiska barjera, kura neļauj ugunim izplatīties tālāk. Ilja Kozins, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.